Jā, kā jau katru gadu. Kā jau katru gadu, jā. Jā, šis ir nebeidzams piedzīvojums arī ar mikrofoniem. Katru gadu ir divi varianti, kuros runāt. Ar vadu dziedam tajos, kuros radio signāls skaņu pārved tālāk uz visām vietām, tajos runājam. Jā, forš, kā Redi un Jāni, tu esi ieradusies šeit. Trietā uzspēlēsiet, uzdziedāsiet pēc maza mirkļa. Man vienmēr prieks klausīties tavu mūziku, Elizabete. Paldies! Vienmēr prieks atskaņot tavu mūziku. Paldies tev! Mums būs tūlīt pat, kā jau teicu, pirms maza mirklīša iespēja to visu dzirdēt. Dzīvajā šeit stikla studijā, lai arī kur jūs šobrīd atrastos, daudz mums ir pieslēgušies no dažādām malām. Nav tik daudz cilvēku kā parasti un kā ierasts šeit pie pašas stikla studijas, bet zinot, kādos apstākļos jūs tur ārā dzīvojat. Ja jūs esat šeit, ievērojat lūdzu epidemioloģiskos noteikumus, 2 metru distances un viss pārējais, lai viss būtu korekti un kārtībā. Elizabete, mēs vaicājam visādus jautājumus cilvēkiem, kas ierodas pie mums uz stikla studiju, un tev būs jāpafilozofē tūlīt pat par to, kur tu jūties droši. Vispirms visiem labvakar. Ir liels prieks būt šeit jau 3. gadu un... Vispirms arī paldies jums par jūsu darbu. Es noteikti droši jūtos savās mājās un kopā ar saviem cilvēkiem un ar saviem draugiem. Un tas ir ļoti svarīgi, kad ir šādi cilvēki. Un klausoties šo stāstus šodien laikā, kamēr iet šis maratons, daudz ko nāks pārdomāt. Un dažbrīd pat tā sirds sažņaudas, jo un arī asars tek klausoties to, ko cilvēki piedzīvo. Un tas ir ļoti traki. Vai tu pat kādreiz dzīvē esi saskārusies ar ko līdzīgi? Vai esi redzējusi, ka kaut kas tāds notiek? Diemžēl es esmu redzējusi un es zinu vienu stāstu, kuru īstenībā salīdzinoši nesen, par kuru esmu uzinājusi. Un tas ir stāsts par manu bērnības auklīti, kas man palīdzēja un manu brāli izaudzināt. Un šobrīd es redzu, ka viņa nonākusi ļoti līdzīgā situācijā. Un tad rodas tā sajūta, ka tu ar visām varēm vēlēsi palīdzēt šim cilvēkam, lai viņš nav tādā situācijā, bet vienīgais, kā tu var palīdzēt, ir morāli, un tas ir arī ļoti svarīgi, un man liekas, ka mums ir jāatcerās, ka šādās situācijās, lai mēs nevaram cilvēku pilnībā izglābt no šādas vides, mēs varam viņam sniegt to morālo atbalstu, un tas ir arī tas, kā es cenšos palīdzēt, jo... Zinot to, cik šis cilvēks man ir svarīgs un man ir bērnībā tik daudz skaistu atmiņu, tad man ir liekas tāds pienākums palīdzēt. Tas ir ārkārtīgi jauki, ka tu tā domā. Tā tam būtu jābūt. Klausoties maratonu, noteikti visādas domas caur galvai izskrien. Kas ir aizķēries tev personīgi pašai visvairāk? Man liekas, ka šajās dienās daudz tiek runāts par to, ka vispār par to ir jārunā, un ka jo cilvēki baidās par to runāt. Un tā galvenā doma laikam ir, ka ir jārunā un ir jāstāsta, jo es ticu, ka no tā viss var izrauties. Un svarīgākais ir tagad tā komunikācija un atbalsts viens otram. Un man liekas, ka šajos apstākļos, kuros mēs esam nonākuši, ar to cilvēku saskars ar vien vairāk, diemžēl, pēc visiem statistikas datiem skatoties, tad, ir jārunā un jāmēģina no tā tikt prom. Man, starp citu, uzrakstīja, Instagramā kāda meita Nevelīna, kur rakstīja šādi, hei, ja tev sanāk nodot sveicienus Elizabetei Gailai no manis, lūdzu nodot. Es nodot tev sveicienus no šīs meitenes, Evelīna, Enītev. Tik jauk, liels paldies, Evelīnai. tas viss, šo es arī esmu izpildījis, ļoti labi. Man jānoskaidro, ko mēs dzirdēsim šajā pēcpusdienā. Mēs dzirdēsim Vairs negaidu, kas ir singls, kas iznāca vasarā, un mēs arī tikko mēģinājām spēlēt šo dziesmu, runājam par to, ka šie vārdi un šīs dziesmas stāsts ļoti iet roku rokā arī ar šo tēmu un daudz ko var asociēt. Es domāju, ka cilvēki sapratīs klausoties un mēs izpildīsim Vairs negaidu. Ok, Elizabete, Vairs negaidu arī diezgan ir vairāk cilvēki, kas ir izvēlējušies par šo ziedot starp citu labdarības maratonā. Iveta, Zanda, Jēkabs un Zane, ja viņi ir pieslēgušies šobrīd, jūs to varēsiet dzirdēt dzīvajā no stikla studijas. Tik forši, man liels prieks to dzirdēt. Lūk tā, skatuvu jūsējā. Thank you.
atkal tu man tuvāk nāc. Šoreiz neliekas kā citādāks. Aizmirst tevi man nesanāk, jo atkal tu man tuvāk nāc. Es zinu, tu vēl jaunu gaidi sākumu, nemanot, kā pārāk ilgi gaidi. Vairs negaidu, lai vārdus manis tu saprastu. Vairs negaidu, lai es rokas mani tu pieceltu. Vairs negaidu, lai vārdus manis tu saprastu. Ir laiks par tevi vairs nedomāt, un skatiens man ir citādāks. Šim brīdim sen bija pienāk. Es zinu, tu vēl jaunu gaidi sākumu, nemanot, kā pārāk ilgi gaidi. Vairs negaidu, lai vārdus manis tu saprastu. Vairs negaidu, lai es rokas mani tu pieceltu. Vairs negaidu, lai vārdus manis tu saprastu. Vairs negaidu, ko tik ilgi gaidīju. Skaisti, mīļš, paldies, Elizabete. Paldies. Mīļš, paldies arī Edijam un Jānim. Lai jums burvīgs svētdienas vakars, skaisti svētki un viss tas labākais. Liels paldies tev arī un jums visiem izturību un lai laimīgs jaunais gads. Jā, tas viss un vēl vairāk. Paldies, mīļš, dāmas un kungi, Elizabete Gaila tikko pie mums stikla studijā.